Par Latvijas Bankas dzimšanas dienu tiek uzskatīts 1922. Gada 1. novembris, kad tā saņēma darbībai nepieciešamo finansiālo un materiālo nodrošinājumu. Viens no bankas veidotāju uzdevumiem bija nodrošināt tās darbības neatkarību no politiskās varas, lai valdību maiņas un politisko spēku pārgrupēšanās neietekmētu valsts monetāro politiku. Piemēram, lai valdība budžeta problēmu risināšanai neizmantot iespēju drukāt naudu. Šo uzdevumu bankai izdevās salīdzinoši sekmīgi īstenot līdz pat 1934. Gada apvērsumam, kad banka tika izmantota, lai finansētu dažādus valdības prioritāros projektus, piemēram, Ķeguma Hesa būvniecību. Pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas Latvijas bankas neatkarība ir noteikta ar īpašu likumu.